Visiem sveiki! Braucam, redzieties, tur, kur tie miglainie kalni. Jā, un tur augšā kalnā brauksim. Ne jau galīgi virsotnē, bet nu, pa to pusīti mēs brauksim. Tā kā varat pastīties īstenībā. Būs interesanti skati, teiksim, tie, kas ir jau braukājuši pa kalniem, tiem varbūt nekas tāds nebūs, bet jā, nu... Jā, ka mana mama brauc un lēc taisīt ciet. Jā, nevarēs nu... paskatīties. Jā. Teiksim, man arī pirmo reizi likās, vau, ko es, kur es braucu, ko es daru. O, cik mēs sen par šito ceļu. Šito tiešām. Mēs arī, ko braucam iekšā kalnā. Tu vari atpakaļ kalnus. Sen nav braukts pa kalniem. Īstenībā. Oh, arī kvaitiņas priekšā būs. Bet tā ir kalna, kā viņš ir kājas pakaļ. Krūzijā! Jā. Viens cilvēks. Redzieties augšā, kā tur var redzēt pa labi roku. Kā tur mākoņi veidojas? Cims mākoņi. Cims mākoņi, jā. Tu neredz tās aiz... O, visi tina vaitiņas, visas tās noskūtas kā... Pirms ziemas. Pirms ziemas. Es atvienos par savu balsi, man kakls bišķi ciet. Nekas. Bet mēs ar mamu pamodusies. Nē, vienkārši kakls bišķi. Vispār te ir atļautais ātrums 100. 100 šitiem, jā. Serpantins, jā, viņu sauc. Jā, jā, jā. Tur arī ritimbraucē trakienā esam. Jā. Bieži vien, jā. Tagad jau augsts varbūt nebūs. Pasties, kā koki pagāst. Vētra bija. Koks pagāst diezgan spēcīgi. Piedus, jā? Nē, eglis. Eglis. Piedus te mazāk. Te arī kaut kas ir zāģēts. Mums ir zāģē. Vajag iztīrīt sevi spasmēt. Jā, bet viņi arī attiecīgi uzreiz sastāv. Cīvo cilvēku braukā. Cīvo paskatās uz zāģu braukas. Nē, pat aizmugurē, ko atpaskatās atkal ir karīta. Netur. Te nepipināšu tādu kaut. Cik man kārt jau redzēt, mājas ir augšā. Nu, ir, jā, dzīvo. Leja, arī ir kur ceļš. Tur bija ceļš. Toreiz mēs vienreiz braucam, tad tantiņa gāja tāda, ka... Zin, kā vācu pasakās tādu, viņu priekšautiņa bija, bet pēc avīzēm gāja. Jā. Tāds kā. Sorek viens cilvēks riteņu vālē. Viņš no lejas braucis augšā. Es laikam uzbraukt, es arī tur paliktu. Jā, pašķēl. Vai jā, nu... Jā, nožāvājās. Un beidzās 50, vari 100 braukas. Nē, nu ir kaut kas, jā, bet nu... Sarot, viņam Latvijas kļavām ir tas sarkanums jau klāt, jā, tāds. Oranģi un sarkans, Laurāk. Jā, te pikiņi savādāks. Jo tomēr... Es, kur mēs bijām pastaigās, tur bija kļavs, arī bija sarkanas. Nu jā, bet nav tas kaut kā. Viņas savādākas krāsas tomēr ir. Silsas tomēr esmu. Nu jā, te var vienlaicīgi augt bērs un palma. Pasik izauga jau eglītes. Mēs, kad atbraucam, viņas vispār nāpēc redzam, es biju sastādīts tikai bija, jā. Josliņas bija. Smuki, jā. Mēs jau braucam lejā, iedomājieties, cik ir liels kalns tomēr. Ziemā te arī cilvēki brauka un te īpaši pat nekaisa. Cimts. Viss miglā. Jā, kā mēs tā atbraucam bija, tagad nav tā, mūsu vaļā, jā. Jā, viss ir ierasts. Jā, tu skaties jau tā normāli, jā. Tā nu sākuma brauka jau liela sāka. Uz visām pusēm iekaidī un tur... Skaties, un... Jā, mēs kā pašu... Princbach.
ļoti smuki. Stundā. A, nē, autori ierobežojot beidzies. Tā puse vispār mēs arī gan izvedam, ka arī te jau tā tradīcijas, kur brauk, jā. Mēs jau zinām, kur kas smuki, tas ir turpītīgi. Jā, jā, es varu tiek tu palikt. Jā, smuki, jā. Nu, jā, mazais ir vienīgi, ka tāds mīnus tiek, ka nav kur nopeldēties. Mums ir karjeras, jā, viņi saugsta, tas nevaram jāpeldam. Paugst. Nu, basēns, jā. Tas ir basēni praktiski katrā cīnā. Es šogad neesmu peldējies. Jā. Mēs ar labu meitu vienreiz bija pēc. Tie būs iekšā kārta basēnā pārta. Tas ir kārts bija. Lielie līdzi pārsta augst un visums. Jā, nu karjerā nekur nebija. Tie saucamies Švarcvaldes, Švarcvaldes. O te, kur tie brāļi Grimmi rakstīja pasakas. Sarkangaldīti un Vilks arī ir viņu, jā? Jā, bet tas Šarpiro ir. Ar Šarpiro? Jā. Es nebija Grietiņā. A, Grietiņā, kas beigās nogalināja raganu. Vispār, īstās versijas ir diezgan šausmīgākas. Jā, tās jau tagad modernizētas. Augšā paskatās traktors pašā augšā, aji, un vēl viens uz karjeras. Karjeras tāds. Tur ir, ko karjera būs, jā. Pašā augšā tur stāv. Un tādu darbu es vīru nelaistu lietuvu. Augšā mākonīši. Es varu caulīt. Kas to zin? Siltāk palika. Jā. Mēs te biezās kurts, kas ir... Neuzrūpēc biezā kurts. Tu jau ziemas apausas. Ziemas apausas, Vilku, jā. Galvenais, lai kājām būtu silti. Pārējais viss ir strunts. Jā, mēs te bijām. Atceries meklējām. Atpakaļ arī kaut kāds ceļa revolts. Nu, ko tu tur tā iedod? Jā, mums ir galvenais ceļš. Kinčik upīti. Arī baigi mojums teka. Būs vavārtojumi, būs Švarcvaldu nopēlē, te cauri. Nes? Jā. Nevaru prāt. Kaut kādam tunelim arī izbrauksim cauri. Jā, un tad te vairāk tunelis. Nav tik liela un gari, kā... O, jā, uz Itālija. Uz Šveicē, jā, bet ir. Te ir pa labi baseins. Jā. Mēs vienreiz atbraucam un nebija, kur mašīna nolikt tik daudz cilvēku. Šā, jā. Aizbraucam citu. Mēs te ir vienos Ziemassvētkos bijām. Nu, ko te velkamies? Es bremzējos, tur vēl viens smagas. Ai, traktors priekšā. Traktors. Aizmugurē nav vairāk no priekšā. Nav. Nogriezās. Jā. Traktors. Atkal brauks ārā? Jā. Palaid smagos? Palaid smagos. Jā. Tā mums paveicās. Palaid smagos. Te, var redzēt dzelzceļš ietējā pusē. Mēs ar Lauru toreiz te kaut kur braucam. Atceriet, uz Konstanciju, kad izbraucam, sniega nebija. Aizbraucam augšā kalnos, tur sniegs tāds kārtīgs. Bet smuks kāds teicis, tas nebūs nebraukt. Gatarīši. Gatarīši. Dēlīši. Gatarīši.
smaržu uzreiz. Man patīk tev smarža. Te kafēdīts. Kārtas bija un šodien nav. Daudz. Ja Kalas festivāls arī nebūs. Oktobri. Jā. Nāca baigie ienākumi. Īstenībā. Daudz kas nebūt. Turismu ziņā ir baigais triecens. Ota mēs beidzot tunelī jau raucam iekšā. Nav liels, cik ir rakstīts? Kilometrs 86. Man jau gaisma arī. Tu nebeidzot gaisma. Galā. Tā kā tur ir, cik tu 17 km bija? Jā, temperatūra arī ceļās augšā. Jā, atvarēs arī izbraucam. Lietus tieši bija, atceries, augsti palika. Ja protams, tu nevies, cik strauji patilās tiem rītiem. Ne viss esam ārā izbraukt. Palika botiņas atkal augšās taigā. Jūs 8 ir 95 un euro 9 dīzels. Nē, ir vēl viņš vēl. Mēs tur kaut kā arī braucam, es atceros. Vai, var reka, upītas, krācītas. Te būs veikaliņš, taču mēs atceros. Ā, būs, jā, es arī atceros. Vai Netto, vai kas, jehīd, mēs jau speciāli braucam šo. Normāli. Itāļiem jau vispār ir ierasta lieta šitā te braukā. Nu jā, viņam ceļa tā. Arī kur tā. Švarsvalda cepurīte tāda, es nezinu, ko viņa nozīmē. Jāpalas ore, kur te ir, arī pļāvas pika krāsa. Gotiņas. Bulīši. Lā, bulīši, jā. O, nē, arī gotiņas. Gotiņas. Kišmieši. Zīme, ka krīt akmiņi, redzat? Jā. Krītošie. Mašīna stāv. Pagalmā ir kaut kāda ferma. Ļoti daudz. Ļoti daudz fermas, jā. O, kas tie? Klapauz būs, jā. Veikuls vai darba vieta. O, kāds mums vēc? Džips nogriez atbeidzot. Pats sanēk gaismu, kaut kāds smagais griezās. Lielā celtnīca tā kā. Konteineri. Es zinu, es strādā. Jā. Jā, celtnīca strādā, es strādā. Nu jā, būt.
Un pasūtīja uz, piemēram, uz sestdienu no rīta. Nu jā, varbūt ar privātī sev pasūtīja, ka viņi grib iztīrīt. Nu jā, visu pēc. Rekvitā norma. Ā, jā, o. Es atceros, nu atpakaļ ceļā var būt. Jā, bet mums ir kaut kur vajadzīt. Sievietes tajās pieturās tā ielīmēt sēgīt, tā kā īsti sēgīt. Tā kā smūkums tās ir roka. Tam griezās. Tam uz degam māja tā kā skandināvu stilu izskatās, ne? Nav pabeigti. Vienkārši nav pabeigti. Ne kā uz pusi. Viens saimnieks tā, otrs tā. Jā, jā. Nevar. Tieši tā ietepaļ. Jā. Kolas klīnas. Jā. Un tur dzīvo vajā, jā. Ik pa brīžam, kad cakam tīši pungš. Tur gal jāapdrošina māju. Tur visu jāapdrošina. Dzīvi un sevi. Tu bija apaļīgāk, tad ir mazīgs. Divi kilometri. Jā, tūkstots astīs. Skaņi savādāk. Ha? Skaņi savādāk pavisam savādāk, man kā mašīna. Ne? Ne man liekas. Nē, tā ir rekurīzē uz durvis. Jā, kaut kas, jā. Norādīts, jā, redzēt, uz kuru pusi jāiet. Jā, kur te visi ir kāds pie telefons. Cik tālu līdz tajai pusē, cik tālu līdz tajai pusē. Nezinu. Jā, beidzos. Un tālu šitos te, kas rop te, tieši tam tunelim tos... Tieši mums blakus. Blakus taisa rūpnīca. Esam Nevar jau visu atstāt, tik sen nav braukāts. Tik tālu mēs esam braukuši. Es vien gašvien gupu braucu. Jā, jā. Mēs pašu iekšā mēs nebijam. Garam mēs bijam. Sen nav braukāts. Viņam vieta braucu. 11, 11 un 11 grādi. Paskat 11, 11, 11. Pūkstens nav pareizs. 3-2. Ā, ne, 3-2 ieradīs. Jā, pareizs pūkstens. Esmu rādu cikās. Pūkstens sākās. Jā, jā. Mēs brauksim garām, taču tai tur ir iekšā nebrauks. Veikals ir, kur tie pūkstens pārbūt. Jā, praktiski te patās mēs brauksim garām. Tas viens, tas Triburgs, jā? Jā, Triburgs. Neku pagūt. Taisni Tribergs 11, un mēs iekšā pašā Tribergā nebraucam. Ciemadziņš, kur... Pūksteņi. Jā, kur daudz, nu, ir atpūtas, tur visu daudz, un tu tāds... Nu, tā kā man tā liekas ideja. Jā. Viņam tā kā, es nezinu, vietējais, tā kā suvenīrs, jā, pūkstens ir. Ar dzegu zerviņš ir, jā. Jā. Pēc. Esi. Jūrāt dzegūzām, dzegūzām. Jā, tiem, kā lejā, kā viņi saucās tos. Nu, kā agrāk normāli veco laiku pūksti. Nu, kādas lūdzes. Bojam, kas sit viņi. Jā, bim-bam. Bam-bam, jā, tais. Prasos atbraukot, ja saku, kafi ar būks. Aha. Nē? Jau. Kā? Neitek uzreiz, jā, davai. Ek augšais liedz, dzelstais liedz. Tunelis, jā. Tunelis. Tur kaut kur brauc starp lapiņām. Vilciens, tad iebrauc tunelī, tad izbrauc.
kurina. Malciņa, malciņa, jā. Nu, kā dzīvo kādās vietās īstenībā. Mēs laiku braucam lēnām augšā. Atkal tunelis, tur mazīgi vēl. Jā, 150 metrus. Vienkārši. 15 km metru plan. Nu, kāds. Upīci tiek. Kāds klīns, uuu. Braucam, bet ne, visi jau var atcerēties, ne? Kas man palīdz. Izcirsts ceļš. Nē, te vienkārši upīt. Luksafors, tīja, tīk, jā. Līdz ar to blakus ir izveidots vienkārši ceļš. Tas ir malko, lai dāmarāk un varāk vienkārši. Un tu esam prasās kafiju un pat būks ņemt. Tāpēc asfaltu lietu, pareizi pacīts. Jā, bet maziņš tas... Tāpat tās. Jā, tāds lielies, zin kā. O, tieši šitajā, pavēku, reku, nav liels paskatīs kāds. Jā, pieredz, kā ir lielies tas mašīnas. Nu, te mazs apjomiņš. Vāršu atkal pēc šitās. Nē, pēc asfalta. Nu, tas cēļiem astiek, kur mašīnas gatavās. Nu, tak viss ir redzams, lai. Jā. Pēc tur posms ir remont. Mums pa veco jābrauc. Atkal ir, ka tas pulkstis. Uren park, stājās kaut kur vienreiz. Šitu mēs neesam bijuši. Stājās. Viņš cieta, viņi tur vienkārši skatījās. Es jau visu saku, tas vēl Triberg. Lielais ir ūdens kritums. Pūksteņu pasauli. Bet dvārgi gan ir. Tāpat cilvēki pērk. Bija arī pulksteņi, kādu ražošu, ne? Bija. Jā, tāds fabrika pulksteņi. Vēl 10 km.
Rosbach. Riekstu kaut kas. Tas bija baka. Man kā jānostājās priekš, un iziet pa zemi. Kjus, kūren kaut kā virāk. Kjus, Visu laiku augšā braucu. Tev var... Tev tā šitai domas pamāk. Es domāju, tur lejā pat aci. Jā. Jā, pat tūlīt iesim visi vienā rindā. Tagad 120 metri, jā, paskat pagad. Nu, un ko? Tagad, jā, un kur tas? Es pēdējām gaidīju, jā. Izdomāju, jā. Taisa savs, jā. Sarežāvājos. Čekā. Un ko tagad neapzin? Tas kaut uz kalnu jābrūt. Tik tu pielīdus. Labi apie. Smagā. Tu esi, man liekas, tu nolēsi tieši staviem. Ne? Nē, cerams. Tik nesmukā vietā diez vai būtu stāvījuši. Kaut kā vienā. Ā, ne, tad liek var uz Šambergu braucam, tur tajā kalnā. Jā, mēs parasti kaut ko atradām. Ā, redzams kaut kas. Jā, mēs stājamies. Seši kilometri. Jā, sen pa tādiem vienceļiem nebraucam. Nā. No. Tikai smagu redz. Tipu tur sandbjūrbi. Mums tur vajag. Es jau augšā. Viņi pilsēta reku tur ir augšā, bet viņam tur nekā nav. Pašā pilsēta. Jā, bet mums paaizdomāju. Tur kaut kas arī blakus ir. Kad veikali. Pašā Sankt Georgi. Tur nav nekas, jā. 7 grādi, tad tikai. Nu, tā patās nav 1 grāds. Jā, tur bija 11. 4 grādi, tur grāds. 1 grāds, tad tik no rīta viņiem būs 7 grāds. Speciāli ieslēdz kaut kā pastāvēt. Jā, tev upīt. Oh, cik tās tu neupīt, kā krūti. Kā kafēnīts bija. Willkommen Fireland Schwarzmann. Tas ir Fireland. Nepaskaitīt, kā tu izskatīt. Neko Lidls. Nu, te kafija paņem. Meklēsim Bekerē ārturībai. Lidlā var viņu iebraukt. Tur arī kafija un būtsim kaut ko. Kā mēs tam nobrauksim? Nu, labi, nevēlē. Nē, jo arī es nobrauk, nobrauksim. Tā kā no tās puses ir.
Tur vajadzēja braukas. Nu, labi, labi. Riteņus tirgu ir cenu stāvē. Jā, 26, 2 centi, mazāk. Nē, paskatīt, ir liela pilsētas. Mēs viņiem bija, saka viņi, ka ārpus pilsētas kaut kur. Industrijas rajonā, redzu. Neko Aldi? Pat ir. Paskatīt, mašīna daudz. Pēc tam uzreiz.